Ja pali upējas sāk rimties, kā mēs ar to runājam šorīt, tad politikas laukā joprojām vērojamas gan spēcīgākas traumas, gan plūdu draudi, gan centieni tos apvaldīt un nosusināt. Piemēram, nav arī mūsēs elektrovilcienu iegādes un remontēšanas epopeja. Rīt tiek solīta svaigāka informācija par turpmāko vilcienu piegādes un pieņemšanas eksploatācijā gaitu. Tikmēr koalīcijas sanāksmē šodien kārtējo reizi tiks pārunāta skolu finansēšanas reforma, par kuras ieviešanu neskaidrības ir gan vietvarās, gan pedagogu vidū un domājot par solītās slodžu sabalansēšanas soļiem arī jaunajā modelī. Dažādas pašmāju aktualitātes šorīt pārunāsim ar politologu uzņēmuma mediju tilts līdzīpašnieku Filipu Rajevski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mēs gribētu sākt ar to, kas nedēļas nogalē tā plašāku rezonansu ieguva, ka Rīgas pilsētas tiesa piemēroja apcietinājumu visiem trim par Latvijas okupācijas muzeja dedzināšanu aizdomās turmajiem cilvēkiem. Reakcija, jūsuprāt, pietiekami strauja, pietiekami stingra? Nu, reakcija jau, tas ir tikai sākums reakcijas. Tas, kad noķēra ātri, tas ir, protams, ļoti labi. Tas parāda, ka tomēr, ja grib, tā var. Tas, kad ielika apcietinājumā, tas arī ir, es domāju, pareizi, jo savādāk šie cilvēki meklēt visu iespējas, lai tā vienkārši aizlaistos no Latvijas un aizlaistos no soda, jo un mēģinātu un tad viņu starpnieku advokāti, kaut kādu, kas viņus pārstāv, vēl kaut kas mēģinātu, tā teikt, devalvēt šī nozieguma svarīgumu un padarīt to par kaut kādu sīku huligāns vai kaut ko tādu, lai tikai nenest pilnu atbildību par to, ko viņi ir pastrādājuši. Ja reakcijas sākums, tad ko mēs sagaidām turpmāk? Tas ir attiecībā uz šī tā kā precedenta, tālāk jau vispārināšana, attiecībā uz noziegumiem, kas ar naidu pret valsti un tā simboliem vēršas. Jā, nu es domāju, ka tam jābūt ar šādu tieši pieeju, kā jūs sakat, naids pret valsti, naids pret simboliem, jo okupācijas muzejs nav vienkārši māja, kur tu vienkārši iemet molotova kokteili pa logu. Tas pats pa sevīm, kad tu mētājies ar molotova kokteiļiem, ir diezgan bīstams pasākums. Bet vienā gadījumā tas ir vienkārši mans bojašana, otrā gadījumā te ir runa, ka tu simbolam, teiksim, tā uzbrūc. Tas ir tāpatās kā par karogu. Tu vari nozakt no striķa paladziņu un kādam, kas kaut ko žāvē, un tas būs vienkārši sīga zādība. Tu vari noplēst karogu, un tas nav paladziņš, kaut gan tas arī ir audumu gabals, bet tas ir karogs, un tad ir pilnīgi citātāks sots. Līdz ar to arī šeit jāskatās. Tas nav vienkārši molotova kokteils, un tā nav vienkārši māja, kur tu esi iemets viņu. Vēl par aktualitātēm Rīgā runājot, šis skandāls Rīgas domē ar ārtelpas un mobilitātes departamenta vadītāja vaivoda aizturēšana. Protams, viena puse tiek inkriminēta kukuļu piedāvāšana, otrā pusē ir jāskatās par vaivodu virzīšanu un aizstāvību tātad amatā. Kā jūs teiktu, vai no domes vadības šobrīd ir bijis kaut kāds nosodījums iespējamai, protams, pagaidām vēl tikai korupcijai, vai prasās kaut kāda reakcija, vai prasās kaut kas vairāk, mēs neko par to nezinām? Nē, nu, es domāju, ka tas, kas tur ir notiek, es saprotu, viņš pats šobrīd nav amatā, un viņš ir prom šobrīd no departamenta un viss gaida rezultātu. Nu, atkal, skaļi uzsākt lieta. Tas pieteikums ļoti nopietnas, lieta ļoti jocīga, viena amatpersona, otrā amatpersonai piedāvā. Nu, tas, ko es lasīju, esmu ziņās, neko es vairāk arī nezinu. Tas, protams, ir interesanti. Tur vienkārši jācer, ka to risinājumu iedos Knaps, jo visi, es domāju, arī skatās uz Knapu. Nu, kāds tam būs risinājums? Un tad jau arī skatīsies, kādā doma pieņems lēmumu. Es domāju, ka tur ir tā otra puse, ka tas departaments ir ārkārtīgi svarīgs no tāda viedokļa, ka sākās būvniecības sezona. Jūs jau runājat, pavasars sākās, tas nozīmē, ceļu būvniecības sezona sākās. Un kaut kā ļoti sakrīt, kad šīs problēmas parasti ar to departamentu un tās saraušanās starp vadošo koalīciju un progresīviem notiek tieši tad, kad var būt vislielākā ietekme uz to, kā tiek labots ielas Rīgā. Un tas, protams, ietekmē politiku Rīgā ļoti. Vai tās ielas tiek labots, vai kaut kas tiek remontēts, vai atkal viss savā starpā ķīvējās un bedres paliek aizvien dziļākas. Jā, kopumā, kā jūs teiktu, Rīgas domē, kāda izskatās tā situācija šobrīd un tas darbs, koalīcijas darbs? Nu, koalīcijas darbs, tā pirmā lieta ir laba, ka viņš ir mierīgāks un klusāks. Mēs neredzam visu laiku kaut kādu savstarpēju rīvēšanos un skandāls, kas, es domāju, cilvēkiem patīk. Ja mēs paskatāmies par pašvaldību politiku, tad cilvēki un vēlētāji, viņi negrib ķīvēšanos, viņi grib taustāmus redzamus rezultātus. Uzbūvētus tiltus, nosvaltētas ielas, sakārtotas īpašumus. Tas ir tas, kā cilvēki vērtē. Un tā ir tā liela atšķirība no nacionālās politikas. Tāpēc ļoti daudz politiskie spēki ir, piemēram, veiksmīgi
pašvaldību politikā un neveiksmīgi nacionālajā, un arī otrādāk, jo tā ir lietai savu specifiku. Jo piemanījām ievadā par Škodas elektrovilcienu epopēju, protams, tā ir jau diezgan uzaugusi pamatīga vēsture. Pirms dažiem mēnešiem sākām par to runāt pastiprināti, iezīmējot arī to nesakārtotību satiksmes nozarē. Protams, nemazāk asi iezīmējas ar Rail Baltica projekts, pasta reforma. Briškinēm tur vienu pārmet, ka beigās nespēja turēt kārtīgi grožus savam lauciņam. Citi ministri prašu ieskaitot norādu uz priekštečiem, kas to visu bēdri šādu ir atstājuši, un tagad vienkārši tas skan plašāk. Kā ir objektīvi? Vai satiksmes nozare ir tāda viena no karstākajām un problēmu nomāktākajām Latvijā? Vai tur vienkārši varbūt mērķtiecīgi akcenti informatīvajā telpā, kas liek mums tam pievērsties? Ziniet, tā ir tā interesantākā lieta, ka tu informatīvajā telpā neko nevar izdarīt, ja vilciens neatnāk. Ar press release tu nekur neaizbrauksi. Cilvēks, tā satiksmes nozara, viņa pati sevi komunicē. Tas ir tas, ko ļoti bieži daudz nesaprot, ka tieši satiksmes nozarē PR ir vismazāk vajadzīgs, jo cilvēki novērtē, kad vilciens atnāk laikā, ir okei, okay. Viņi to uztur normāli, kā paši pa sevi saprotam. Tas ir tas, kā tam jābūt. Un tā, ka viņš neatnāk, nekāda PR pasākuma tev neizglābs. Un nekādīgi tu nevarēsi izskaidrot, kāpēc tam cilvēkam jāmaina visu dienas plānu, jo tev vienkārši saplīsts jauns vilciens. Un es domāju, ka tā problēma ir, nu, es domāju, ka viņi ir dziļāk. Viens ir, ka nu, Briškina kungs visvairāk man, protams, patīk, saka, ka viņš neko nezina par Rail Baltica, kur viņš ir bijis gadiem iekšā un gadiem procesā. Tad, ja mēs runājam par pasažieru vilcienu, nu, tas ir drusku cits stāsts, kā tiem vilcieniem, nu, tur vispār nevar saprast tā tumša stāsts, nu, kā var nopirkt vilciens gadu, eksploatēt, kaut ko tur pārbaudīt, un pēc tam viņi neviens neiet. Tad ir valdes atbildība, pasažieru vilcienu? Nu, visdrīzākais, nu, tehniskie cilvēki, valde, nu, es nezinu, ka kaut kam ir domāju jāatbild. Prezidents Rinkevičs arī tā kā tieši šo dimensiju iezīmē. Jā, nu, es domāju, ka tie cilvēki, kuri šo visu procesu organizēja, tie arī atbild par to, ka tie vilcieni neiet. Jo arī pagaidām nav skaidrs, kas tad būs, kāda būs atbildība arī piegādātājiem, jo nu, mēs labi zinām, ka mēs taču tad, ka mēs kaut ko pērkam, mums ir garantija. Mēs ejam, nu tad lūdzu, mainiet, kaut ko dariet. Neizskatās, ka šeit notika kaut kas tāds vismaz redzamā veidā. Par to Rail Baltica, starp citu runājot arī, Šlesierkungs mums šodien bija piekdiena uz interviju Rīta Panorāmā, pieminēja, ka no šī projekta vispār viņiprāt būtu jāatsākās, jo tas varot novest valsti bankrotā. Racionālisma vai tie ir populisma elementi jūsu vērtējumā? Nu, šis ir, es domāju, ļoti kaitīga doma. Ļoti kaitīga, jo Rail Baltica ir daļa no arī militārās mobilitātes, kā mēs labi zinām. Un mums ir ļoti svarīgi, lai Rail Baltica ir. Un tas ir tieši tādēļ mums ir ļoti svarīgi, ka tas vilciens ienāk Rīgā. Un nevis kaut kur aiz Rīgas, jo tā militārā mobilitāte ir vien 30% 40% no visa tā, kāpēc mums vajag Rail Baltica. Un šajā gadījumā šīs spekulācijas, ka mums vispār viņš jāizbeidz, nu, es atvainojos, tas ir tieši tikpat būtu neiedzīgi, kā tagad pateikt, nu, aiztaisam ciet Air Baltica. Jo viņš mums ir pa dārgu. Nu, tās lietas ir ļoti, ļoti līdzīgas. Tu nevari tā vienkārši izlikt no projekta, aiztais ciet, norakstam, es nezinu, cik tur 100 miljonu zaudējumos un aizmirstam. Tas ir diezgan muļķīgi un populistiski. Par konkrētiem cilvēkiem un personām runājot valsts ieņēmuma dienestam jauna vadītāja kopš februāra vidus, tas, protams, iet arī roku rokā ar vidreformu, nodalot šo te represīvu aparātu jeb muitas nodokļu policiju. Kā jūs teiktu, nu vai šī te amatpersona maiņa kaut ko jūtami varētu mainīt vid darbā un vai tas varētu palīdzēt tiešām dienestam kļūt par tādu nu, uzņēmēju nosacītu draugu atbalstu un sabiedroto nevis šo te represīvo mūsdien iestādi? Es domāju, ka jā. Nu, vismaz redzot publiskās izpausmes jaunās vadītājas, var redzēt, ka viņi ļoti aktīvi tiekās un ļoti aktīvi strādā ar iesaistītajām pusēm. Nu, tas nozīmē, ne tikai sēž iekšā vidā un skatās, kam kādu sodu uzlikt, bet vienkārši runā arī ar uzņēmējiem jo, un skatās uz to lietu un komunicē, ka VITS ir tomēr servisa organizācija nevis un pakalpojums sniedzējs, nevis represīva organizācija. Tāpēc es domāju, ka tie pirmie soļi vidvadītājs izdarītie ir ļoti, ļoti pareizā virzienā. Otra lieta, kas ir ļoti svarīga, ka vidam, jūs saprotiet, iepriekšējā vadītāja bija no ārpus. Viņa bija ielikt no vienkārši, viņa bija ierēdni profesionāli, kur ielika pa vidu vadītāju.
Un, un es tomēr uzskatu, nu, tas ir tāds ir personīgs uzskats, ka pareizāk ir, ka cilvēki nāk no organizācijas, kuri ir auguši un kuri saprot to lietas būtību, kā tas, tās institūcijas strādā. Protams, daudz var teikt un kritizēt, nu, tad tas ir, tur nekas nemainīsies, tāpēc, ka tas cilvēks ir no pašas organizācijas. Es atkal uzskatu, tam cilvēkam ir uzkrājusies kompetence, viņš ne tikai zina, ko jādara, bet viņš zina arī, kā to izdarīt, lai tā organizācija strādā efektīvi. Tāpēc es domāju, ka šie divi momenti man ir diezgan liels cerības par vidi. Par skolu tīklu runājot, tad konsultācijas ar pašvaldībām veiktas ir un arī tiek. Šodien arī koalīcijā vēlreiz par šo būs runāšana. Nu, daudz vietu, protams, ir piekrišana saņemta, ka to būs iespējams darīt jau šogad, citur to brīvprātības principu varētu izmantot un vēl šogad neieviest jauno modeli. Šķiet, ka visi uzsver to svēto neapgāžumu argumentu, ka par bērniem, visi par bērniem rūpējas. Gan tieks atbalsta, gan tieks neatbalsta. Bet kā tur ir kaut kādi objektīvi šķēršļi šīs reformas īstenošanai vai tikai subjektīvas tās domstarpības par to, kas kam ir izdevīgi? Nu, redziet, viņi visi par bērniem, bet tā runa ir nevis par bērniem, bet par izglītības kvalitāti. Tas ir tas, kas ir galvenais. Un te ir tā lielā problēma, ka nu, skolas funkcija tomēr izglītot. Un skolas tas produkts rezultāts ir izglītot cilvēki. Izglītot cilvēki, kuri ir vajadzīgi mūsu valstī, mūsu tautsaimniecībai, mūsu zinātnei, visur. Ieskaitot arī pedagoģi, kur tu dabūsi jauns skolotājs, ja tu ražosi vidējās izglītības līmenī pamuļus. Nu, nevar tā. Un es domāju, ka tā ir tā lielā problēma, tai diskusijai, ka pašvaldības bieži vien domā par bērniem, ministrija mēģina domāt par kvalitāti. Jo, neiedziļinoties detaļās, bet es domāju, ka tā problēma ar risinājumam jābūt saistītam ar to, lai izdzīvo tās skolas, kuras ražo kvalitatīvu produktu, tas ir izglītots bērns. Nevis vienkārši audzina bērnu. Jā, protams, tam arī līdz sekosim vēl viens temats. Bijušo veselības ministri Ilze Viņķeli tiesa attaisnoja COVID-19 vakcīnu iepirkuma lietā. Nu, jāteic gan, ka krimināla lietā par amatpersonas bezdarbību vēl varēs pārsūdzēt šo te lēmumu Rīgas apgabala tiesā. Skaidrs, ka nu, tiesas lēmumus nekritizē un nemēģina pārveidot, bet varbūt mēs varam vērtēt, jā, kādas atskaņas no šī varētu būt un vai ir jau bijušas gan... Nekāds atskaņas nebūs. Tas ir tieši tā, ka Covid, Ukrainas karš noslaucīja to Covid no dienas kārtības, un tas Covid kaut kur ir tagad jau liekas kaut kādu pilnīgi pagātu. Un es pat domāju, ka brīžiem daudz cilvēku emocionāli jūtās, ka Covid varbūt nebija slikti pasēd mājās mierīgi atpūties, nevis ir šī spriedze un vēl paralēli karš. Covid īstenībā nebija tā briesmīgākā lieta, kas piemeklēja. No, tas tāda ironija, bet kopumā es domāju, ka Covid ir prom no dienas kārtības un pats galvenais arī Covid, visi tie organizatori, viņi ir arī nesuši politisku atbildību. Viņi visi ir, teiksim, tā izmēsti no politiskās vides ārā. Līdz ar to, tad, nu, visi jau ir noticis, vēlētājs savu tā teikt, spriedumu ir pateicis. Nu, un mūsu sarunas izskaņā vēl viens visai spilgts politiskās atbildības piemērs vai jautājums par bijušā premjera Krišāņa Kariņa speciālo lidojumu arī sāgu, kuras atskaņas turpinās. Nākamā nedēļa tieši varētu būt valsts kontrolas lēmums revīzijā, kļūt zināms. Pagaidām tas nav publicēts, jo valsts kancelēja būs tiesības arī to vēl apstrīdēt. Bet un šķiet, ka nu, ārlietu ministrs pašreizējais un valsts kancelēja turpina tādas savas taisnības līnijas turēšanu, attaisnojot šo īpašo specreiz izmantošanu, bija prāta darbs, vairīties, taisnoties visu laiku, lai gan nāk... Meklēt tos argumentus. Nāk tikai jauna informācija, ka tas īstenībā bija vēl dārgāk, ka tie komercreiz īstenībā bija pieejami un ka viņi bija diezgan tūpat laika ziņā tiem specreiziem. Nu, kur tas aizvedīja? Nu, šeit atšķirībā no vilciediem, kuri komunicē paši sevi šeit, tās lidmašīnās tā komunikācija ir gaužām visam pamats, gaužām nepareiz. Jo tas, ka viņi izdarīšu visu, lai tas seriāls turpinātos. Būtībā visvienkāršākais būtu bijis ātri atzīties, ātri atvainoties, demisionēt un tagad mierīgi kandidēt uz Eiropas parlamentu. Tas, ko es redzu,
Es domāju, ka Kariņkungs varētu būt pat neievēlās nākošajā Eiropa parlamentā, jo neizskatās, ka šī sāga apstāsies līdz Eiropa parlamenta vēlēšanām, kur viņš ir viens no līderiem vienotībām. Šobrīd viņš vairāk darbojas kā tāds akmens pie vienotības kājām, kurš ļoti, ļoti savu darbību ietekmē gan reitingus. Es pat teiktu, viņš visu valdības darbu ar šo ietekmē. Viņš aizēno pat premjerministras darbu ar šo nebūšanu, kas ir ļoti saprotama, vienkārša, kur tiek vienkārši notrālināta bijusi valsts nauda, un to viss saprot. Vai ko tur kontrols stāstīs, es domāju, ka šis viedoklis jau ir izveidojies, ka tā nauda ir notrālināta. Es, protams, saprotu to, ko viņš komunicē. Man tāds sajūta, ka viņš jau gatavojās tiesu darbiem, jo tur varētu būt arī tiesu darbi kaut kādu par šiem notrālinātiem līdzekļiem. Un tāpēc, kas ir labākais tiesā, vienmēr noliek un vēlreiz noliek savu vainu. Bet politiski tas izskatās gaužām slikti. Ko ceļa vārdi gan politiķiem izdarīt secinājumus, gan arī mums jaunā nedēļa iesākot par dažādām aktualitātēm, kuras turpinās vēl pulsēt un vibrēt ziņu virsrakstos un tematos. Paldies par komentāru šorīt. Paldies jums. Paldies par analīzi.